Jēzus reiz teica, no tā visi pazīs, ka esat mani mācekļi, ja būs jums mīlestība savā starpā. Apmēram pēc 1400 gadiem, kurus ebreju tauta pavadīja Mozes bauslībā, Jēzus atnesa jaunu bausli – mīlestības likumu, kuru viņš raksturo ar vārdiem, ka jūs cits citu mīlat, kā es jūs esmu mīlējis. 2015. Gads draudzē Prieka vēsts bija laiks, kad centāmies radīt notikumus, kas palīdzētu atraisīt sadraudzību pašu draudzes cilvēku starpā, lai mēs vairāk iepazītu viens otru, paplašinātu savu paziņu loku, iemācītos dalīties ar savu sirdi un palīdzētu saviem brāļiem un māsām. Jau pirmais gada dievkalpojums sākās ar aicinājumu nodot sevi Dievam un dzīvot patiesu kristieša dzīvi. Mīļie draugi, tas ir tas, kas šajā pēdējā laikā, tajā turbulentajā un konvulsijām bagātajā laikā notiks, ka īstie Dieva bērni spīdēs. Tāpēc mēs nākam šeit. Mēs gribam būt īsti. Mēs gribam būt paties, autentiski Dieva bērni. Mēs negribam tēlot, spēlēt, izlikties. Mēs negribam turēt to kā rezerves riņķi, ja gadījumā kuģis slīgs. Man ir rezerves riņķis, tas ir mans Kristus. Ir otrādāk. Kristus ir kuģis. Un viss šīs pasaules risinājums, tas tā kā piepūšamais gumijas riņķis. Un mēs no visas sirds atsaucāmies Dieva aicinājumam nodot sevi tam kungam, lai viņa valstība ietu plašumā. Es ļoti gribētu, ka tu paskatītos savam glābēm un kungam sejā. Un pateikt viņam, kungs, šis 15. Gads es pieņem to no tavas rokas. Kā žēlastības gadu, kā spēka gadu, kā tavas palīdzības gadu. Es pieņem to kā gadu, kad es nebaidīšos par sevi. Es rūpēšos par tavām lietām. Tāpēc 2015. Gada pamatuzdevumi bija sadraudzība, izaugsme un misija. Ar prieku varam secināt, ka 2016. Gadā mēs jau iegājām daudz brīvāki, drošāki un tuvāki Dievam un viens otram. Mēs esam iemācījušies vairāk saprast, piedot, atbalstīt, mīlēt un ticēt viens par otru. Arvien vairāk izbaudīt, kāda laime ir kalpot kopā ar cilvēkiem, kuri arī mīl Jēzu un tic par atmodu mūsu zemē. Katras iknedēļas dievkalpojums, dažādi svētki, tikšanās mazajās grupās, treniņu nometnes vadītājiem, nometnes bērniem, pusauģiem un jauniešiem, kā arī regulārs bērnu un pusauģu darbs, aktīva ikmēneša jauniešu kalpošana un citi notikumi. Specifisko grupu pasākumu, sākot ar ikmēnešu māmiņu klubu, pasākumiem tikai meitenēm, aktivitātēm neprecētiem 30+, semināru tikai sievietēm un iknedēļas zelta fonda tikšanās. Tie visi ir veidoti, lai veicinātu šo trīs pamatuzdevumu izpildi. Varam būt Dievam ļoti pateicīgi, ka, lai virzītos šo pamatuzdevumu veikšanā, kalpošanās kā vadītāji un brīvprātīgie palīgi gada laikā vidē iesaistās 350 līdz 400 cilvēki. Kad draudzē cimojās mācītājs Alans Plats no Dienvidāfrikas, Dievs caur viņu apstiprināja šo aicinājumu, kurā jau esam. I am wall to wall full of God. Es esmu no malas līdz malai piepildīts ar Dievu. God has chosen to make me his dwelling place. Dievs ir izvēlējies, lai padarīt mani par to vietu, kur viņš mājo. He's come to stay. Viņš ir atnācis, lai paliktu. He's not just visiting. Viņš ne tikai apciemo. He came with all the luggage. Viņš atnāca ar visu bagāžu. He came to dwell. Viņš atnāca, lai paliktu. Now listen. If you become aware that God is in you, ja jūs atklājat to, ka Dievs ir jūsos, it changes the way you live life. Tas izmaina to veidu, kā jūs dzīvojat. Draudze un tās kalpošanas komanda ir tādēļ, lai ekipētu katru svēto kalpošanas darbam. Un mēs tiešām esam sajūsmā par to, ko Dievs darīja caur mums 2015. Gadā. Tik daudz liecības par izmainītām dzīvēm, tik daudz slāpes pēc Dieva, atmodas un iespējas kalpot.
Un draudzē notika daudz un dažādu pasākumu ar mērķi atraisīt mūsu aicinājumu un dāvanas, iedrošinot ikvienu no mums būt par zemes sāli un pasaules gaismu 24 stundas diennaktī tur, kur atrodamies ikdienā. Vai gan iespējams pārvērtēt svētā gara darbu, kas notiek katrā iknedēļas rīta dievkalpojumā, pielūkšanas, lūkšanas un vārdu sludināšanas laikā? Tad vēl priekvēsts tematiskie trešdienu vakari, mazās grupas un apmācības, Bībeles pamatmācību kursi, Bībeles skola, semināri un tematiskie vakari dažādām vecuma grupām, kur mēs un mūsu bērni esam tikuši ekipēti, stiprināti, apmācīti un iedrošināti dzīvot patiesībā, uzņemoties atbildību par to pasaules daļiņu, kurā katrs dzīvojam un strādājam. Misionārs G.I. Pei šai sakarā sludināja. God did not send the trouble in your life. Dievs nesūtīja grūtības tavā dzīvē. But God is gonna use the trouble. Bet Dievs lieto šīs grūtības. That the enemy has sent. Ko ienaidnieks ir sūtījis. To expand your faith. Lai paplašinātu tavu ticību. To grow you. Lai audzinātu tevi. And when this is over. Un kad šis beigsies. You are going to be a spiritual giant. Tu būsi garīgs milzis. When this is over. Kad šis paies. You're gonna know something about the power of God. Tu zinās kaut ko par Dieva spēku. When this is over. Kad šis paies, you're gonna know something about the faithfulness of God. Tu zinās kaut ko par Dieva uzticamību. When this is over, kad šis paies, you're going to be dangerous. Tu būs bīstams. Because now, jo tagad, you know God. Tu zini to kur. Tagad, you know the God that has the power to heal you. Tu zini Dievu, kuram ir spēks tevi dziedināt. Now, you know the God that has the power to provide for you. Tu zini Dievu, kuram ir spēks parūpēties par tevi. Now, you know the God that can lift you up. Tagad tu zini Dievu, kuram ir spēks pacelt tevi. Now, you know the God that can protect you. Tu zini Dievu, kurš var aizsargāt tevi. When this is over, kad šis viss paies, you are going to be a spiritual giant. Tu būsi garīgs milzis. 2015. Gads bija kārtīgs sējas gads. Mēs neskopojāmies, bet ticībā ņēmām to debesu maizi kā sēklu, kas šobrīd ir pieejama, un dalījām to visiem, kas vien neatteicās pieņemt. Kalpošanas sociālajās iestādēs, cietumos, misijas grupas ielās, trīs dienu nometne paliatīvajā aprūpē esošajiem bērniem un viņu ģimenēm. Kalpošana Rīgas mikrorajonos. Atvērto durvi dienas, izbraukumi ar miljonas laimes mirkļiem, kā arī dažādi skaisti svētku pasākumi ar jauku programmu veidoti ar vienu mērķi, lai katram draudzes loceklim būtu iespēja aicināt savus draugus un radus, lai viņi dzirdētu evaņģēliju vēsti un iepazītu Dieva sirdi un viņu draudzi. Esam arī centušies sagatavot un jūsu rokās ielikt dažādus materiālus un resursus, kas jums palīdzētu kalpot sabiedrībai. Ko vēl gribētos atzīmēt? Noteikti igadējos bērnu svētkus, mūzikas spārni. Kad maijā jaunradītu dziesmu konkursā mūsu nams bija pārpildīts ar bērniem un vecākiem, un konkursā mūsu korītis ieguva otro vietu ar Kitijas dziesmu Mans Dievs ir liels. Bet otrajā daļā Dieva godināšanā piedalījās apvienotais bērnu kors ar 250 dalībniekiem. Tas viss bija tik neticami skaisti, un Dieva klātbūtne bija jūtama it visā. Bet galvenais, pasākuma beigās Jēzum savas dzīves uzticēja ap 80 bērnu. Bezgali jauks bija arī koncerts par godu ģimenei, kad Valters un vēl citi solisti dziedāja džeza orķestra Mirāžu un Stīgu grupas Soto Voča pavadījumā. I see trees of green, red roses too. I see them blue for me. Un tad jau arī klāt bija draudzes 25 gadu jubileja, kas no vienas puses neliekas daudz, taču no otras puses, kā jau video materiālā redzējām, šajā laikā draudzē ir paspējusi izaugt vesela paudze, kas šodien, tāpat kā toreiz viņu vecāki, iepazinušies ar Kristus mīlestību, degošām sirdīm, grib kalpot viņam no visas sirds ar visu savu spēku. Šie svētki atkal ļoti uzskatām visiem atgādināja, ka draudze prieka vēsts nevieno nams, bet bezgala mīļi, drosmīgi, uzticami Dievam un kalpošanai nodevušies cilvēki,
kuri vienoti misijā, lai Dieva griba, kāda tā ir debesīs, caur mums notikt arī virs zemes. Un prieks, ka pēc ilgāka laika pasākuma beigās mums pat izdevās uztaisīt kopīgu foto uzņēmumu. Nu, tāda mēs esam visjaukākā draudze, tāpēc, kad mēs mīlam Jēzu un esam visi kopā, un kopā mēs varam tik daudz arī izdarīt. Un nu jau esam iekšā jaunajā gadā, un Dievs ir teicis, esat stipri un drosmīgi, es esmu ar jums un rīkojieties. Un tāpēc daudz, kas jau ir padarīts, ir daudz labu plānu, un šai gadā mēs jau redzam, ka paklausot Dievam, mēs kļūstam vēl konstruktīvāki, vēl efektīvāki. Gan sadraudzībā, gan apmācībā, gan mazo grupu darbā, gan dažādās specifiskos semināros un konferencēs, lai mēs katrs personīgi un visi kopā kļūtu vēl stiprāk Dievā un augļus nesošāk. Un mūs gaida vienkārši ļoti lieli nopietni darbi, bet arī milzu un daudz prieka par Dievu klātbūtni un par daudz glābtiem cilvēkiem. Un kas var būt labāks par to, ka mēs piedalāmies Dieva darbā, ka mēs augam gan garīgi, gan arī fiziski, un tā fiziskā māja iespējams kalpos vēl mūsu bērniem un mūsu mazbērniem. Brīnišķīgi, ka varam pie tā ņemt dalību.